Re, viss ēters ir te! Vakar valdošās koalīcijas partiju sadarbības sanāksmē lemts, ka COVID-19 omikrona paveida izplatības dēļ Latvijā izsludināto ārkārtējo situāciju pagarinās līdz 28. februārim. Premjeris Krišjānis Kariņš vakar skaidroja, ka valstī pamatā paliks spēkā pat labi noteikti ierobežojumi. Tomēr tiks pastiprināts prasības saistībā ar masku valkāšanu, vakcinācijas certifikātu derīguma termiņu, kā arī tiks paplašināta testēšana. Kā valdības krīzes risinājums vērtē Saeimas opozīcija, par to šorīt saruna ar partijas Saskaņa Saeimas deputātu Andreju Klemenčevu. Labrīt. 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 Sveiciens pie mums jaunajā gadā. Jā, paldies. Jauns gads, bet aktualitāte, protams, nemainīga COVID-19 izplatība mūsu valstī. Mēs nu pat minējām šo vakar koalīcijas partijas lemto ārkārtējās situācijas pagarināšanu līdz pat februāra beigām. Kā jūs atbalstāt? Nu, mēs redzam, ka reāla situācija pasaulē ir tā, ka katru dienu gadīs miljonu saslimst. Nu, sakarā to, ka mums ir tāds pagaidām nav slodze slimnīcām, bet mēs redzam, ka vairāk cilvēki ir stacionēti sakarā to, ka, protams, ka mēs atbalstīsim visus pasākumus, kas saistīti, lai samazinātu to saslimšanu. Tas nozīmē, ka Saskaņa atbalstīs arī, piemēram, ja jau tiks prezentēts konkrēts priekšlikums par medicīniskajām maskām un FFP2 respirātoriem. Protams, tas ir tehniskais jautājums, ja mums zinātne pierādīja, ka parastas maskas nepalīdz, kā tas jaunās. Tas nozīmē, ka ja mēs būsim par to, lai palīdzētu cilvēkam ar iegādēties un varbūt bezmaksas piedāvāt viņiem, kas nevar atļauties, tāpēc ka tas preci daudz dārgāk nekā iepriekšēji. Jā, jūs sakāt, ka atbalstīsiet šos lēmumus. Kā vispār šobrīd vērtējat spēju koalīcijai un opozīcijai ieklausīties vienā otrā, konstruktīvi strādāt, jo nu, mērķis jau laikam šajā gadījumā pandēmijas izbeigšana visiem varētu būt viens? Nu, gribētu, lai būtu aktīvāk un labāk, un visi piedāvājumi, kas bija no paša sākuma piedāvāts no opozīcijas dažādiem partijām, tika realizēt daudz vēlāk, pieņemsim ar tiem pašiem atbalstiem pensionāriem, kur bija no paša sākuma skaidrs, ka pensionārus vajag stimulēt arī ar dāvanām, ar piedāvājumiem, tas, ko mēs runājam, 20 eiro pie rēķina. Lepmaksāt. Mēs gribētu, lai aktīvāk būtu un skaidrāk. Mums nepatīk tā situācija, kad bija pieņems lēmums decembra beigās, ka var iet kopā ar certifikātu, ar tiesībām un citiem dokumentiem, bet valdība palaida garām un iestājās šī norma tikai divas nedēļas vēlāk. Un tas bija spriedze, kad cilvēks tic deputātam, skatās televizorā, paskaidrojums, ka drīkst, un sargs veikalā kliedz uz viņu, ka viņš neko nezina, tīsim pirmai, kas stāsies spēkā. Un negribētos, lai būtu tādas neskaidras situācijas, tāpēc, ka cilvēki piekusa un tas dieva nepatikama komunikācija starp cilvēkiem. Jā, nu jāpiekrīt, tas patiešām bija pilnīgi lieki un nevajadzīgi. Bet šobrīd nu, tā viena no lielajām problēmām, ko izceļ arī mediķi, mums joprojām ir daudz, tiešām daudz senioru, kas nav pat pirmo vakcīnu saņēmuši. Nu, protams, jautājums vēl arī ir par to, cik ātri izdosies revakcinācija īstenot. Un šobrīd nu, gaisā virmo dažādas idejas un priekšlikumi, nu, ko tad darīt, lai mudinātu, varbūt arī spiestu seniorus tiešām savakcinēties un izdarīt to obligāti. Skaidrs, ka viņi tādā veidā sargā sevi un sargātu sevi no riska smagi saslimt, bet Grieķijā, piemēram, ir sots noteikti 100 eiro mēnesī, ja nevakcinēt. Jā, ļoti aktuāls jautājums, paldies par viņu, bet saprotiet, ka Latvijā es uzskatu pa pēdējiem gadiem tā palīdzība pensionāriem un tā palīdzība finansiālā un medicīniskā ļoti zema līmenī. Un es uzskatu, ka visu laiku mums Latvijas pensionāru nav piemaksāts, un neskatoties, ka viņi godīgi nostrādāja visu savu mūžu, viņi nevar šodien baudīt to vecumu laiku ar tiem finansiālam līdzekļiem, kuru valsts viņam izdala. Sakarā to es negribētu, lai mūsu atkal komunikācija ar pensionāru sāktu ar to, ka mums viņam kaut ko piespiežam. Es atbalstu maigu variantu pierunāt viņu caur citiem instrumentiem, tas varbūt arī kaut kādas atkal ģimenes ārsta pasākumi, lai viņš sazvanās, nav tik daudz mums te pensionāri, kurš neizgāja pilnīgi uz to vakcinācijas kursu. No, tie ir 10 tūkstoši. Jā, tas ir 50-60 tūkstoši, kur neuzsāka. Ja. Tas ir bet ļoti daudz. Nu, saldzinoši, ka šodien tas ir galvenā prioritāte ģimenes ārstiem. Es uzskatu, ka viņi varēja, tāpēc, ka uzticība viņiem ir lielāka. Pēc tam es uzskatu, ka var arī piedāvāt to dāvanas kārtas aptiekam un citiem pasākumiem, kur saistiet ar medicīnu, lai no vienas puses viņi stiprinātu savu veselību, no otras puses tas būtu kaut kāds tāds atbalsts. Ja mēs ievedīsim kaut kādas obligātas pret pensionāriem, tad nozīmē, ka momentāli vajadzēs domāt, a, ja viņš neiezies. Nu, ko mēs darīsim tur nabagam pensionāram, kuriem varbūt ir pārliecība, varbūt informācijas trūkums, vēl kaut kāds. Es
uzskatu, ka valdībai vajag vēl pastrādāt, lai stimulētu un mobilizētu tos visus mūsu cilvēkus, lai viņi palīdzētu pensionāriem pieņemt pareizu lēmumu. Jūs kā partija saskaņā kaut kādas aktivitātes izvērst? Jā, protams, jums fona ir autobusi, jā, tas reģionālai. Tas bija iniciatīva no Lejas, no Rēzeknes un Daugavpils pašvaldības, kuri sazvanījās ar premjera biroja vadītāju, un mēs ļoti operatīvi nolēmām, ka pašvaldība var piedāvāt savus autobusus, kurš apliemēs un aizbrauks reģionos, tāpēc, ka pašvaldības līderi gan Rēzekne, gan Daugavpilī redzēja tos reģionos, kur nav iespējams aiziet pie vakcinēšanas, un jā, pēc tas varbūt nepamatotas kritikas decembrī mēs pieslēdzamies daudz aktīvāk, bija paši iniciatori daudziem pasākumiem. Es domāju, ka pirms Latgales reģionā pēc mūsu iesaistīšanas tā aizgāja, tāpēc, ka cilvēki nebija pret, bet viņi negribēja nekur braukt, viņi bija saspiesti savā tajā maisainicībā un negribēja nekur piedalīties. Pasākumus arī stāvēt rindā, bet kad autobus piebrauc, viņa aizgāja. Jā, par citu tēmātu diezgan plašu ažiotāžu raisīja par pašvaldībām atbildīgā ministra Artūra Toma Pleša lēmums atcelt Ķekavas novada domes noteikto aizliegumu organizēt azartspēles pašvaldības teritorijā. Un Ķekavas doma vakar saistībā ar šo ir vēršusies Satversmes tiesā, lai cīnītos par savu taisnību. Kāds ir jūsu komentārs par šo izveidojušo situāciju? Man patīk, kad varams izlas dokumentus, kurš iesniedz pašvaldības. Pieņemsim, cits variants par Jūrmalu un par to, ka Jūrmala izdomāja, ka viņa no visiem plēsīs tos naudu 12 mēnešus. Ja. Mēs uzreiz uzrakstīju pašvaldībai vēstuli. Es atceros, iepriekšējais pašvaldības arī mēģināja kaut ko tādu darīt. Un Toms izlasot to priešlikumu, manu varbūt argumentus, uzsāk procedūru un Jūrmalai nebija iespējami ieviest uz visu gadu iebraukšanu maksu. Par šo konkrētu situāciju es neesmu speciālists azartspēlēs. Es uzskatu, ka šajā konkrētā situācijā, lai viņi paši zinu, būs konsultācija. Bet mēs kā saima, kā parlaments, mēs atbalstam to, ka pašvaldība paši pieņem lēmumu un viņi daudz labāk zina šo situāciju. Un tāpēc tas delegēts pašvaldībai. Es pieturēšos pie šajā formas, ka pašvaldība ir tiesības savā teritorijā ieviest kaut kādus ierobežojumus. Ja ierobežojums skar, piemēram, kā Jūrmalas gadījumu Ridzinieku un visus latviešus, kur Latvijas iedzīvotājs, kur apmeklēt Jūrmalu, es biju pret un ļoti labi, ka tas lēmums vai bija atcelts. Nu, ko sakosim, līdz kā tas attīstīsies, jo arī Salaspils tagad ir lēmus, ka tuvāko 5 gadu laikā Salaspilī būs jāslēdz spēļu zāles. Bet jāteic, pasaules uzmanība pat labam ir pievērsta tam, kas notiek uz Ukrainas robežas, šis te saspīlējums. Daudz dažādas, protams, starptautiskas aktualitātes pat labam ir uzmanības centrā, bet notiek arī, protams, diplomātiskas sarunas, ASV prezidents ar Krievijas prezidentu vai šos radušos saspīlējumu tādā starptautiskā. Es arī par bažām skatos, kas tur notiek, un skaidrs, ka mums uz Eiropas kontinenta negribētos nekādas asumas šodien, tāpēc, ka viņi skars arī mūs. Es ļoti ceru, ka diplomāti strādā. Es ļoti cerīgi skatījos uz to, neskatos, ka uz 31. Datumu, kā beidzās sarunas Baidenam un Puķinam. Es saprotu, ka būs samits tuvākajā laikā, un pēc divu nedēļām es domāju, ka atradīs dokumentus un parakstīs, lai iziet no šīs krīzes. Skaidrs, ka neviens negrib, un ja tur kaut kas sāksies, tad mēs būsim arī iesaistīti šajā procesā. Tas negribētos. Mums šodien uz visu to problēmas viļņeku mums būs tekošo jau gadu. Un jāteic, kopš decembra vidus tieši Latvijas robeža, Latvijas-Baltkrievijas robeža ir savukārt tā, kas saņēma vislielāko bēgļu plūsmu, salīdzinot ar to situāciju, kas bija iepriekš. Tik šobrīd droši mēs varam justies par savu teritoriālo integritāti. Es pārliecināts, ka mēs turam zem kontroli šo tēmu. Mums nav nekādas informācijas parlamentā par to, ka ministri iekšļiet un nekontrola situāciju. Robežsargi arī nostrādāja ļoti lielu jauno gadu, pēc ka visi gaidīja, ka varbūt kaut kas provokācijas sāksies sakarā svētkiem. Viss beidzās labi. Nekādas tādas lielas provokācijas un sadursmes nebija. Es ceru, kā profesionāli pierādīs, ka viņi var kontrolēt situāciju. Un vairāk tās, ka cilvēku, kur izpilst, un ļoti labi, ka viņi pacēla algas un vairāk uzmanības ir pievirsta mūsu robežai. Jā, nu jācer, ka šīs provokācijas nebūs arī turpmāk. Paldies dažādi temati iznāca. Paldies par sarunu. Paldies. Saimes deputāts Andrejs Klemenčevs šorīt pie mums.